Jā, labrīt visiem, kas ir pieslēgušies. Es Magnesa Zīmela no LIA eksporta veicināšanas nodaļas, un es priecājos jūs šodien 1. decembrī šeit redzēt, lai uzzinātu ko vairāk par jaunumiem un iespējām e-komercijas jomā, kas šobrīd īstenībā ir ļoti aktuāli. Tāpēc ar mums šodien ir arī divi vieslektori. Viens no viņiem ir Edgars Kebbe, pārdošanas vadītājs digitālajā aģentūrā Kebbe IT, kas tieši nodarbojas ar e-komercijas risinājumu izveidu un SEO optimizāciju. Un Edgars šodien pastāstīs kaut ko vairāk par šī brīža galvenajām tendencēm e-komercijā un kāpēc savu internetu veikalu izveidu ir svarīgi kā produktu ražotājiem, tā arī pakalpojumu sniedzējiem. Webināra otrajā daļā savukārt mēs pievērsīsimies konkrēti tirdzniecības vietai Edzi, tās īpatnībām un iespējām, kuras jūs ņemot vērā tuvojušies svētku laiku vēl arī varat pagūt izmantot. Un par to jums pastāstīs Rasa Spulle, viena no pirmajām Edzi veikala izveidotajām Latvijā un arī Edzi Latvijai komandas vadītāja. Webināra laikā jūs droši varat uzdot savu interesējošos jautājumus Q&A sadaļā un čatā es arī kādā brīdī ielikšu novērtējumu anketu, kuru es jūs lūgtu aizpildīt līdz webināra beigām. Bet šobrīd es vairs ilgāk nekavēšos un došu vārdu Edgaram. Tā, sveiki visiem un labrīt, es tūlīt ieslēgšu vēl kameru. Tā, kur es to varēju. Jā, mums te ir, es tādā nedaudz krēslā sēžu, mums tikko pazuda Valmieras vienā stūrī elektrība, bet paldies Dievam, mums ir uz dators uzlādēta baterija un mums ir mobilais telefons, kur var pieslēgties caur hotspotu. Tādēļ pat visā šajā situācijā mums ir izmēms, lai mums varētu jums kaut ko pastāstīt un parādīt. Un tad es daru tā, ka es te šērošu ekrānu, bet es procesā vēl liku laikam pārslēgšos starp monitoriem, starp tiem tabiem, tāpēc, ka man bija paredzēts, ka man būs uz tiem diviem, uz diviem monitoriem, bet ņemot vairāk elektrību nav, es to otru monitoru nevar iedarbināt, kā varbūt nedaudz tādas tāda lieka slāgāšanās starp dažādiem ekrāniem. Bet tas, jā, tad mani sauc Edgars Kebbe, mēs esam uzņēmums Kebbe IT, kur jau izaicinājumi tagad visu sakārtot zvieru monitoru. Un mēs nodarbojamies ar mājaslapu un internetu veikalu izstrādi uz WordPress un WooCommerce bāzes. Un mēs esam taisījuši internetu veikalus mājaslapas dažādi lieliem uzņēmiem, taisījuši maziem, lieliem, dažādas integrācijas veikuši tādas lietas. Un, teiksim, tajā procesā mēs esam daudz dažādas, teiksim, jaunas zināšanas pieredzi ieguvuši, un tad es varbūt šajā te prezentācijā ieskicēšu tādas lietas, tādas lielos galvenās punktus, kas mums nāk tā kā tajā procesā, ko mēs redzam, kas ir tāds aktuāls un kļūst vien aktuālāks. Viena no lietām, ko īstenībā ļoti daudzi ir, ko daudzi ir, tā kā runā sen jau par to mobile first, un no vienas puses tas ir kaut kas tāds, kas teiksim tā, lai tiek runāts, ka mobile first, bet īstenībā realitātē tā situācija tāda, ka daudzi to īstenībā neievieš. Un ļoti daudzi cilvēki ieto, tie izstrādājot mājaslapas, ieto ceļu, ka uztaisa vispirms datora versiju. Un es te biju sagatavojis piemēru, bet man tieši tajā visā situācijā tur pazuda tas viss. Un es gribēju parādīt piemēru vienam uzņēmumam tāds Baltvila, viņa mums atļāva arī rādīt šo savu piemēru. Bet man neizdevās, es varbūt nedaudz vēlāk iemetīšu printskrīnu salīdzinājumam, bet tā pamatoma tāda, ka šis ir tāds uzņēmums, kas šobrīd tiešām iziet nu, ieto ceļu, ka vispirms nevis taisa jaunumu, jo mēs viņiem tagad būvējam jaunu mājaslapu, un es viņu atļauju, dabūju to, teiksim, viņa atļāvums arī demonstrēt šo te visu un rādīt. Un es pēc tam vienkārši, kamēr paralēli nākamais runātājs būs, es parādīšu piemēru, vienkārši man šitā visa elektrības zuduma, te pazudas piemērs, bet domāju tāda, ka šeit redzam datoru, tā versija, tajai lapai jaunai, kas saka, top un vēl lādējās, bet tas, ko viņi šobrīd taisa, kā mēs sākām, piemēram, viņiem to mājaslapu taisīt, mēs īstenībā sākām no mobīlās versijas tāda perspektīvas,
ka mobilā versija, ka tiek taisīta, piemēram, nevis navigācija tā kā augšējā pusē, bet daudz lietas pogas tiek iespējams pārslēgt tieši ar īkšķi šajā te daļā. Un tā kā es bišķi vēlāk jums iemtīšu arī to piemēru, lai jūs varat salīdzināt un apskatīties, bet šitā ir datorversija, bet tā ir lieta, kur, piemēram, šis gadījums un ir vēl viens tāds speciāls veikals, liels veikals, ko mums būvēm. Un tad šobrīd ir viena lielāka tendence, ka tad, kad zīmē prototipus, tad pirmā lieta, ko sāk daudz vairāk taisīt, ir tieši no mobilās versijas. Un viena no tādām lietām, ko es jums varu vietā kā iedot tādu piemēru un padomu, ir tas, ka kā jūsu lietotājs, tad, kad viņš lieto mājaslapu, cik viņa mērķi ar vienu roku ir mobilajā telefonā aizsniegt pogas un navigāciju. Un tas ir kaut kas tāds, kas šobrīd ar vienu aktuālāks paliek, un ir valsts iestādes, kuras navigāciju sāk likt nevis šeit augšā mobilā telefonā, bet tieši apakšējā daļā, lai cilvēks ar vienu roku varētu operēt un pārvietoties pa mājaslapu, lai jo telefona ekrāna paliek lielāka, lai nav mocīšanās ar tādu pārslēgāšanos rabā rokā, jo, kā mēs zinām, ļoti daudz cilvēki arvien vairāk darbojās ar telefonu pie stūres, lai tas nav pareizi, bet tā ir realitāte, ejot pa ielu sabiedriskā transportā, kustībā, un tādēļ bieži vien, kad vēl kaut kas otrā rokā darbojās, tādēļ jautājums lielais, cik ērti jūs mājaslapā darboties ir ar vienu pirkstu. Tā ir tāda viena no lietām, ko, un es vēlāk aizsūtīšu, dabūšu to jums prinskrī, nemitīšu vai kādā citā formātā parādīšu, kā Baltvila šobrīd pārbūvē savu lapu tieši no tādas perspektīvas. Un, jā, un tas, kad 75% Latvijas iedzīvotāji internetu izmanto tieši vietā, un jūs, tā ir tā tendence, kur ir vairāk redzama, un palielinoties patērētāju uzticība iepirkšanās tiešsaistē, viņi jūtas ērtāk veicot pirkumus izmantojot savas mobilās ierīces. Un īpaši mēs esam redzējuši to fitnesa nišā, bērnu apģērbs, ēdināšana, turisms un veselības aprūpe ir tās nišas, kur cilvēki arvien biežāk tieši ņem telefonu līdzi, tajā protokā kustībā vienmēr veic šās pasūtījums darbības, tāpēc tas ir tas, kas arvien vairāk tieši cilvēki primāri lielākoties ar mobilām telefoniem lieto. Un agrāk bija tā problēma tāda, ka cilvēki neuzticējās maksājumiem visām tam darbībām mobilos telefonos un tomēr papētīja mobilos, bet esam gāja pie datora, bet nu jau tā uzticība kļūst lielāka, tādēļ ir svarīgi domāt tieši, kā mobilajā darbosies. Kādā nosaukums Mobile First nozīmē, ka mēs sākām ar produkta dizainu ar mobilo versiju, tieši mājaslaps izstrāda ar mobilo versiju. Un pēc tam paplašinām tās funkcionalitātes, skatāmies tieši uz planšetes versiju un darba virsmas versiju, tā kā nevis tā kā parasti bija no datora, ejam uz planšeti un mobilo telefonu, bet otrā no mobilo telefonu virzāmies uz teiksim, datora versiju. Un tā ir prioritāte Mobile First. Un vēl viena tāda svarīga lieta, ka tas, ko mēs redzam bieži vien, lai tas e-komercijas projekts un e-komercija visa kopumā būtu veiksmīga, ir jādomā par to, ka visa kopā jābūt savstarpēji integrēta, ka mājaslapa vairs nepastāv viena pati par sevi kā tāda neatkarīga vienība biznesā, ja, kad jūs vienkārši uzspēsiet mājaslapu, noliekat viņa rekomums internetā ir, un mēs par viņu vairāk nedomāsim, bet realitāte ir tā, ka ir par to mājaslapu ir jādomā kā tādu integrētu veselā tādā kopumā, jo jums ir arī pārdošanas cilvēki bieži vien, kas strādā ar šo te mājaslapu vai, piemēram, nāk no dažādiem kanāliem, potenciālai klienti no Facebook, no Google meklētāji, no Google reklāmām, no Facebook reklāmām, no LinkedIn, no dažādiem tie paši salīdzinājumi LV, kur pirkt LV, ir dažādi kanāli, ar kuriem jūs potenciālai klienti nāk iekšā, un pēc tam, protams, arī jūs tā mājaslapa, ir noteikti jāintegrē iekšā dažādos, īpaši biznesam kļūstot lielākajiem, jāintegrē mājaslapa internetu veikals, tā ir iespēja, un jāintegrē dažādās sistēmās, tā ir CRM, kas ir klienta relationship management sistēma, kur īpaši augot pārdošanas apjomam, jums ir jāsāk domāt, kā strādāt efektīvāk, un kā cilvēks atbildēs par pārdošanas procesu un visām tā pārdošanas lietām, Un tad ir drīzāk jautājums, kā tos visus kontaktus menedžēt. Ja? Un es uzprādīšu piemēru par mājaslapas integrāciju ar CRM. Tāpat e-pasta mārketinga sistēmas ir arī tāda integrācija, piemēram, aizpildekos pieteikuma formas, ko tiem e-pasta ir tālāk. Tās paši grāmatadības sistēmas, ko tie pašiem internetu veikaliem un dažādiem citiem, teiksim, risinājumiem, automātiskajā grāmatadībā aiziet dati.
ir jāsāk domāt, kā šī te mājaslapa integrējās jūsu kopējā procesā. Un tas nav tikai par lieliem uzņēmumiem. Mazi uzņēmumi var sākt ar tā pašam e-pasta mārketinga risinājumiem, ar CRM un tā tālāk. Es jums parādīšu vienu piemēru, piemēram, kā mēs esam uzbūvējuši. Tad, kad mums notiek pārdošanas process, man potenciālais klients aizpilda, piemēram, izveidot šo to jaunu mājaslapu sadaļu, nospiež šeit, un viņš aizpilda pamat datus, tur vārds, uzvārds, tāruņus, e-pasts, izvēlās, ko viņš grib, izvēlās budžetu, nospiež pieteikt, izveidot mājaslapu, un tad man ienāk pieteikums, e-pastā es apskatos to pieteikumu, un pēc tam, ja es saprotu, ka mēs varam palīdzēt, ka mēs esam tā kā spējīgi viņam palīdzēt, tad es viņam aizsūtu šādu te linku, kurā es saku, rekur aizpildiet vairāk informāciju, lai es varētu jums sagatavot cenu piedāvājumu, jo man vajag vairāk informāciju. Un šeit es parādīšu piemēru, rekur vēl nav neviens, nu šis tāds, mums tāds testa konts, šajā vietā nav neviena kontaktpersona piemēram. Un tad, kad, piemēram, sāk ievadīt, Edgars, piemēram, tas potenciālais klients, ievada tur savu vārdu uzvārdu, e-pasts, edgars.kbt.lv, 2537, un ieraksta mājaslapas adresi, piemēram, nospiež tālāk, un tajā brīdī mēs esam jau piefiksējuši pirmos datus, re, kur automātiski izveidojas ieraksts mūsu CRM sistēmā. Un šajā brīdī mums ir jau pirmajā solī, teiksim, potenciālā klienta dati, ar kuriem mēs pēc tam varam strādāt un komunicēt, un nākamā solī viņš iet aizpilda tālāk vairāk informāciju par projektu, ko grib izveidot, mājaslapu, internetveikalu, tur visu pārējo sakmišķina saraksta, nospiež tālāk, mēs atkal ievācam datus, bet ja šai solī tas cilvēks nokrīt un neaizpilda, tad mums ir iespēja joprojām viņam uzzvanīt, pajautāt, kas notika, kāpēc neturpini procesu un tā tālāk. Un šī ir tā integrācija, kur veidojās klientu datubāze ar kontaktiem, jūs varat pēc tam automatizēt, slēgt dažādas citas lietas klāt šim te procesam un tādā veidā atvieglot to savu ikdienas darbu. Un mēs, piemēram, attiecībā no automatizācijas, nu, ap to es tur parādīšu nākamā solī, bet mēs esam integrējuši pēc tam iekšā dažādas e-pastu sēriju, ja, ko automātiski sūta potenciālam klientam. Un to es parādīšu pēc tam nākamā solī, bet šeit ir tipisks piemērs tieši par to, kādā veidā integrēt ar CRM, plus klient, jums kā uzņēmējiem atkrīt darbs, kurš pēc tam ir jākopē ar copy paste no e-pasta kaut kādā sistēmā, jo jums vēl šeit varam būt atgādinājums, kad tam cilvēkam piezvanīt, kad ar to cilvēku sazināties, kaut kādas aktivitātes, e-pasti, visu pārējo, jūs pēc tam vieglāk varat šo kontaktpersonu menedžeru. Un tas ir ļoti tipisks veids, kādā veidā var integrēt kaut ar mājaslapu, bez internetveikala ar CRM. Ir tāds uzņēmums Active Travel, kuram mēs taisījām to internetveikalu, mēs viņiem nav tā kā ar maksājuma kartēm, bet tad, kad cilvēki arī aizpilda pasūtījumu un noformē pasūtījumu, tad arī šie te visi dati automātiski pēc tam aiziet uz tādu pašu CRM sistēmu. Tas ir arī piemērs, kādā veidā uz šos datus pārnest tālāk, un tad tie cilvēki var strādāt. Šeit, piemēram, integrācija, piemērs, kur ir internet veikals, kur mēs arī veidojām, viņiem, piemēram, integrācija ar noliktavu sistēmu, kur visas bildes, visi produktu apraksti, viss pilnīgi tiek vadīts noliktavu sistēmā, nevis mājaslapā, vai internet veikalā iekšā, un tad viss automātiski tiek sinhronizēts un sūtīts uz mājaslapu, kas arī atvieglo tādu, teiksim, tādu ikdienas darbu. Tas ir tāds piemērs no tādas integrācijas, tāpēc ir tā, ka tas atvieglo ikdienas darbu, tas arī ietaupa laiku, naudu un tiešām tās jāsāk domāt vien vairāk par to, kādā veidā, ka tas veido kopēju, ka tā mājasta par veselā kopējā kopumā procesos nāk no dažādiem kanāliem potenciālai klienti, kanāli tas ir sociālai mediji, tur Google, viss pārējais, tie cilvēki tur darbojās po to lapu, un pēc tam tālāk, kas tiem datiem notiek, kur viņi tālāk aiziet. Tā kā tā ir tāda viena svarīga tendence. Un par to automatizāciju, tā ir nākotne, tāpēc, ka vien vairāk automatizācija nāk ikdienas tādā mūsu darbā iekšā, ikdienas tādā ikdienas dzīvē, un visu, ko var sistematizēt, ir vajadzīgs automatizēt. Ir vajag automatizēt, jo tas jums ļauj ietaupīt laiku, un, protams, vienmēr arī naudu. Un tas, ko es parādīšu, piemēram, kā mēs tagad arī esam sākuši ieviest tieši to automatizācijas daļu, piemēram, rekur mēs taisim ir tāda programma MyLiens, un šeit mēs esam uztaisījuši dažas lietas, piemēram, potenciālie klienti, ieinteresētie cilvēki ienāk mūsu mājaslapā,
tā es parādīšu kādu piemēru vēl, ienāk vājaslapā, un jūs esat uzfilmējuši, piemēram, lai radītu interesi un savākt, piemēram, kontaktu, tos, teiksim, dabūt tos datus, kontaktu informāciju, līdz tas varat komunicēt un turpināt veidot tās attiecības. Mēs esam uzfilmējuši, pieņemsim, rekordu tādu video lekciju, kur es tādu mazu ievadu, hei, vai es gribat uzzināt, kā būvē mājaslapu, kāpēc es nestrādā, rekur aizpildiet ēpastu, aizpildiet savu tur nodarbošanās, kas jūs esiet, nospiediet pieteikties, un tajā brīdī automātiski cilvēkiem sāk iet šādi te lekciju sērija, 5 lekcijas katru dienu pa vienai. Un, piemēram, gadu laikā šeit, piemēram, 356 lekcijas aizsūtītas, ja, un tā, tas ir tāds, ja. Ziņas nosūtītas. Tad, piemēram, mēs tikko uztaisījām tādu automatizētu sēriju, kas var noderēt cilvēkiem pārdošanas procesā, pārslēgšos, kas var nodrošināt tām te pašā pārdošanas procesā, tad, ka potenciālais klients, piemēram, izrāda interesi, un kamēr viņš vēl ir tādā, teiksim, viņš iet pie citiem interesēs, citiem piedāvājumiem, interesēs ar citiem uzņēmiem, un tā tālāk. Tad mums automātiski aiziet, mēs tikko palaidām viņu sataisījām, bet tad automātiski, pieņemsim, mēs ievadam e-pastu vai nospiežam vienu pogu, un šim potenciālam klientam sāk iet automātiski vesela e-pastu sērija ar tematiem, kā tev var palīdzēt mājaslapa, cik reāli izmaksā mājaslapa, kā izskatās pareizi uzbūvēt mājaslapa, un tā tālāk, kā palielināt organiskos rezultātus. Un šādā veidā mēs sūtam kaut kādu sēriju reizi nedēļā vienam e-pastam, un tādā veidā tas tiešā veidā palīdz pārdošanai, kamēr es ikdienā daru citus darbus, potenciālu klientu esmu sācis pārdošanas procesu, un tas mums ļauj šādā veidā tā kā noautomatizēt kaut kādu soli un atvieglot ikdienas darbu. Tā kā, tur ir dažādi vēl tie scenāriji, bet idejiski automatizācija ir diezgan tāda reāla lieta, kas notiek, un nav jābūt vēl uzņēmumam, lai šo te darītu. Ir vienkārši jāsaprot, kur ir tās lietas, jūs varat sistematizēt, un līdz ko jūs varat sistematizēt, jūs varat automatizēt. Mums ir scenārija, kur klienti no savā internet veikala preces tos pasūtījumus Google šītā sūta, ja. Visādas, nezinu, tur publicēšanas šitajā te SSA produktu, tur visu tādu scenāriju, kā var automatizēt dažādus eksportus datumu nodošanu grāmatvedībai. Tā kā šo noteikti ir vērts, cieksim, skatīties un tam noteikti te kā pievērst uzmanību. Tad ir vēl viena tāda svarīga lieta par to saturu mārketingu, un to jau, teiksim tā, to runā daudzi, bet tāpēc es daudz nepieskāršos, bet es jums izstāstīju gribu pamat ideju. Jums ir potenciālais klients, kas saucās tā kā pircēja persona, jeb buyer persona, un tā ir viens un tas cilvēks iet parasti tādam procesam saucamais pircēja ceļojums, kura laikā viņš, pirmais solis ir awareness, jeb apzināšanās fāze, otrais solis ir consideration, jeb apsvēršanas fāze, un trešais solis parasti ir lēmumu pieņemšanas fāze. Un katrā no šīm fāzēm, katrā no šiem soļiem, jūs potenciālis klients vajag meklēt kaut kādu informāciju. Vai nu apsvēršana consideration fāzē vai vispār awareness fāzē, viņš apzinās, ka viņam šī problēma ir vai iespēja vai vajadzīgs kaut kāda kāds risinājums. Viņš dodās internetā, viņš ņem telefonu un dodas, teiksim, tīklā meklēt, skatīties risinājumus. Un tas ir tā, tā vieta, kur jums ir iespēja kaut kādā veidā parādīt, ka jūs esat zinoši, ka jūs esat domas līderi, un šos cilvēkus dabūt savā mājaslapā ar dažādiem atslēgvārdiem, ar dažādiem vajadzībām. Tādā kā satura mārketings ir ļoti, ļoti svarīga lieta un noderīga. Tā kā tas ir ļoti, ļoti tāds vērtīgs un svarīgs. Un es teicu, ko saturs jāved atbilstoši pircēja ceļojumu visiem šiem posmiem, un vēl viena tāda svarīga lieta, kas ir autentiskums, mājaslapā arvien vairāk izmanto darbinieku bildes, komandas bildes, uzņēmu stāstu likt un likt iekšā to, jo bieži vien ir, un pat ja jūs esiet tā kā, jūs esat vienkārši viens cilvēks, individuālais komersants, ir vērts stāstīt, kas jūs esiet, stāstīt, rādīt, un autentiskums ir īstenībā mūsdienu valūta, ko jums vairāk novērtē. Tā kā ļoti svarīgi ir likt tiešām darbinieku bildes, komandas bildes, biroja bildes, darba procesa bildes ar klientiem. Es zinu, ka ļoti daudziem grūti šiem tā kā emocionāli tik pāri vai saņemties to darīt, bet tā ir tāda ļoti, ļoti vērtīga lieta. Un
vēl tāda nieca svarīga, kur kārtīga prezentācija bez Raiņa, kurš ir teicis pastāvēs, kas mainīsies, un īpaši šajā te, es te rādīšu vienu video, un es izstāstīšu jums to domu, tam video īpaši šajā laikā, es zinu, kad ir, teiksim, viegli stāstīt prezentācijas, un otrs, protams, šajā visā pandēmijas laikā, kad visādi ierobežojumi uzlikt, kā uzņēmiem pielāgoties, kas uzņēmums tiešā veidā ir skārusi šī visa situācija un tā tālāk. Un šeit ir, tas ir tāds īsts stāsts par šo pašu Baltvilu, kur viņiem ir esošā lapa, un kad mēs viņu sākām taisīt jauno dizainu, tad viņiem bija tā situācija tāda, kad es varu atvērst labāk īsto lapu, kas būs varbūt pat interesantāk. Un viņiem bija tā esošā situācija tāda, kad uznāca pirmais tas vilnis saucamais, un viņi saka, hei, ok, mēs taisam to esošo lapu, bet mums vajag izdomāt ātri internetu veikalu risinājumu. Viņi saka, mums ir izaicinājums tāds, ka tur, protams, kā mēs restorāna ēdienus piegādāsim, kā mēs nevaram piegādāt, kā tur, nezinu, pizzas, kā kādus kebabus vai sushi, mums ir bišķiņ lielās izaicinājums, tomēr tas ir tas, otrs ir, kā cilvēkiem tiešām pateikt par tiem noteikumiem, kā viņus ievērot, un tad mēs ar viņiem vienojāmies, ka, okay, uztaisam funkciju, kur, piemēram, cilvēks nevar pasūtīt pievienot grozam, kamēr viņš pat tiešām nav izlasījis, redziet, es spiežu šīs pogas, un viņš nav izlasījis noteikumus, ja pat tiešām jāiepazīstās par noteikumiem, pasūtīšanas, visu, precīzi, kādi nosīmi, un tad viņam tikai iespēja pievienot grozam. Kas it kā var šis liekas tāds, tā kā, liekas solis, tāda barjera, lai jūs varētu tā kā potenciālo klientu piesaistīt, bet tajā pašā laikā tas īstenībā ļoti, ļoti vērtīgs un ļoti svarīgs solis, tā, man tagad aizgāja te montori, ļoti svarīgs solis tādēļ, ka tur izpaliek, teiksim, daudz, es te pārnesīšu visu, man tagad atgriezās elektrība, ļoti svarīgs solis, lai izvairītos no pārpratumiem, tas ir numur viens, un otra lieta, šis uzņēmums tiešām visā šajā te, situācijā veiksmīgi pielāgojās pārteisītos savus piedāvājumus, produktus, kā viņi strādā tā tālāk tieši šajā situācijā restorānam un tā tālāk. Un tagad uznāca otrais tas vilnis, un mēs vēl šobrīd, tās, kamēr esošās lapas strādājam, viņiem ir bijusi lieliska iespēja tā kā šim pāri tā kā vieglākā varbūt formā tikt un tā. Tā kā tā ir tāda lieta, kad ir tiešām jāmeklē neatkarīgi no situācijas, ir dažādi, man te ir uzņēmumi, kas šo paletes domā, kādā veidā noorganizēt mītingus onlainā, piemēram, tas pats Thomson Furniture, ja viņi ļoti bieži koncentrējušies uz B2B, tad viņi arvien vairāk sāk arī prezentēt sevi un domā, kā savus produktus pārdot tajā B2C sektorā. Tā kā tā ir tāda svarīga niance. Un no tādām priekšrocībām, ko es teiktu, kādēļ ir jābūvēts internetu veikals, un, teiksim, ir, protams, dažādas platformas, ir arī tas pats Facebook piedāvā produktu un pakalpojumus likt, un tas pats Instagrams ir atvēris tā kā tādu šopu vaļā un tādas lietas, bet tas tā lielā priekšrocība savam internetu veikalam ir tas, ka jūs tiešām kontrolējat visu paši, jūs būvējat visu paši, kontrolējat, integrējat, jūs varat būvēt pilnīgi savu ekosistēmu, kur jūs pilnībā visu kontrolējat no krustām šķērsām, no A līdz Z, un tā kā tas ir tāda, man liekas, lielākā priekšrocība, plus, ja jums lielāks internetu veikals, tad jūs nevarēsiet nodrošināt citās platformās tādu preces atrodamību, iespēju atrast, organizēt, sistematizēt, ko priekš tieši priekš jūsu klientiem, lai viņi ātrāk var atrast vispār šīs te preces un produktus. Un internetu veikals ir pārdošanas tīks tavā ikdienas darbā, jo, ka nevar aiziet uz veikalu, vienmēr var aiziet uz internetu veikalu. Un arī tādi uzņēmumi, kas veidā ar pārdošanu, kā piemēram, tas ir tāds Siltaks, kuriem ir aģenti, kas brauc pie klientiem, tiešā veidā pārdod un tiekās, viņi vairāk sāk iet uz to, ka klienti aiziet internetu veiklā, noformē pasūtījumu. Tā kā tā ir tāda, es teiktu, ir daudz dažādas priekšrocības, bet man liekas tā galvenā ir tāda, ka jūs pilnībā kontrolēt to platformu, jūs varat uzbūvēt, kā jūs gribat viņu, jūs varat integrēt dažādās citās sistēmās, tad paši salīdzina LV, kur pirkt LV, tur grāpnība, noliktava CRM, jūs būvēt savu ekosistēmu. Un agri vai vēl, augot uzņēmumam, jūs nonāksiet pie savas mājaslapas, pie savas platformas, un tas ir tāds, tas tāda lieta, ko svarīgi, man liekas, apzināties. Un vēl tāda
ļoti, ļoti vērtīga un svarīga tendence, ko es redzu un kas ir un kas notiek, ir datu ievākšana un datu ievākšana par to, ko tiešām jūsu potenciālie klienti dara mājaslapā, ko jūsu potenciālie klienti, kā viņi pārvietojas pa mājaslapu, kā viņi var mājaslapu vaļā, kur viņi klikšķina un tā tālāk. Un tādi rīki, tādi trīs, es tur pateikšu vēl jums vienu svarīgākie, vismā varētu jums parādīt vēl vienu ātri ceturto, kas varētu būt tāds svērtīgs rīks, ja viens ir Hodžas, varbūt daudz no jums jau zina, bet tas ir rīks, ar kuru palīdzību jūs varat ierakstīt precīzi, ko cilvēki dara jūsu mājaslapā. Jūs varat ierakstīt, ka piemērs, mums ir tāds kurss vedām mājaslapu kopā, un mēs pieslēdzām Hodžaru, lai ievāktu to, kurās vietās cilvēki klikšķina. Te baigi daudz datu nav, bet es parādīšu apmēram ideju. Labi, uzliksim varbūt tādu plašāku apmeklētu sadaļu. Pieņemsim, kur visas tās atvērams mēs esam pieslēguši, piemēram, vēlos izvedot mājaslapu. Un pagaidīsim, lai tie dati ielādējas, un te var redzēt tādus datus, kā, tā es likšu, kur cilvēki klikšķinājuši, kurās vietās ir ļoti daudz no mobilā telefona, tāpēc te daudz, es to, laikam tomēr jāuzslēdz vēl citi dati, te ļoti daudz, dzīt, cik daudz ir no mobilā tieši nākši, ne no datoru versijas, te pastīsimies vēl kādu, kur interesantāki dati varētu būt mājaslapas izstrādes. Labi, ņemam mājaslapas izstrādes. Un te vairāk jau uz datu, uz datora, un šeit jūs redzēsiet vairāk drīzāk, kur ir tā kā cilvēki kaut kādās vietās pārslēguši ir logos priekšā atpakaļ, šeit ir kaut kur atsauksmes klikšķinājuši, tādas lietas, un tad ir otrs ir arī peles kustības, viņš ieraksta, un tad viņš savās tos datus par to, kā pelīte pārvietojas pa ekrānu, un šeit var redzēt, kā ir cilvēki pārvietojušies pa to ekrānu. Pa kurieni plus arī, cik tālu noskrolējuši ir mājaslapā, šeit ir sarkans svarāk bijuši, paliek arī augstāks, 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 līdz šeit kaut kādi tikai 40-30% atnāk. Un pats aizraujošākais, man liekas, vienmēr ir iespēja ierakstīt, ko tieši cilvēki dara mājaslapā tiešā veidā. Tā kā šis ir kaut kas tāds, ko var nākt, piemēram, pēc tam pētīt, skatīties, kā tieši cilvēki pārvietojas pa jūsu mājaslapu. Šis no mobilā tur nebūs tik interesanti. Tā apstīsimies iekārtu. Dators, kur varētu būt kāds dators. Viena rīcība, tas nebūs tik interesanti. To apstīsimies. Reku varētu būt. Piemēram, cilvēks pārvietojas, skatījies, varbūt kāds no mūsējiem, nekāds WordPress apmācības skatījies. Un uzliksim, lai ātrāk tas viss rādās. Ok, uzliksim šādi. Un tā, viņš liekam vēl lādē. Bet pamatīgi no reka cilvēks, es tagad pēles noņēmu nost, un es varu jūs varētu redzēt, kā cilvēks pārvietojas ir par mājaslapu un kā viņš darbojas ir. Tāpēc tāds Hodžars ir ļoti labs rīks, ka ar palīdzību jūs tiešām varat ierakstīt, ko cilvēki dara mājaslapā. Tad, protams, ir mūsu zināmais Google Analytics visiem, kas ievāks lietotāju uzvedības datus, un tad noteikti ir tāds rīks Google Search konsole, ar kuras palīdzību var monitorēt mājaslapas veselību, kā jūs mājaslapa darbojas, cik viņa veiksmīgi darbojas arī tajos, teiksim, tajā pašā interneta vidē, kā Google viņu atrod, cik visas sadaļas, kurās pozīcijās ir šīs sadaļas un tā tālāk. Un tad viens tāds rīks, ko es mums varu noteikti ieteikt, ir saucās Ahrefs. Un ar šī rīka palīdzību jums ir iespēja papētīt, paskatīties, kā jūsu mājaslapa Google meklētājā kādās pozīcijās ir. Tās nevienmēr 100% pareizi pozīcijas, bet tur ir aptuvenās tendences, un jūs varat apskatīties, piemēram, ar cik atslēgvārdiem, kāpēc es nepareizi, es liekam uztaisīju Site Explorer. Tā. Organic keywords, pastīsimies. Ieliksim Latviju. Un šeit es varam apskatīties. Viena lieta, respektīvi, jūs varat apskatīties, kādās pozīcijās ir jūsu, te vēl pēc tam jāsortē, ir pēc tā
tām pozīcijām, kuras pozīcijās, bet, piemēram, šeit ir redzams atslēgvārds, šeit redzams, cik ir meklējums mēnesī, un te redzams, kādā pozīcijā Google meklētājā ir jūs mārsta par šo vārdiņu. Tā kā tas ir tāds arī rīks, kur jūs varat iet pētīt, vienkārši ierastot šeit jūsu to mājaslapu, paskatoties un pamēģināsim vēl pišķi savādāk pārkārtot, lai ir interesantāk. Site Explorer, uzspiedīsim Organic Keywords. Izvēlēsimies Latviju vēlreiz un pozīcijas. Nu, visu šeit redzams ar kādiem vārdiem. Mēs esam pirmajās, otrajā, trešā, ceturtajā, līdz pat kodai desmitai pozīcijai, kāds meklējums, un tā kā tas ir tas. Un vērtīgākais, kas visdrīzāk daudziem varētu interesēt, ir tāds rīks Keyword Explorer, kur, piemēram, varam ierakstīt, nu, pieņemsim, ziemas svētku eglīte. Kaut kāda kļūda varbūt, no eglīte, piemēram. Un mēs varam ierakstīt vairākus vārdus caur tomatu, ierakstīsim ziemas svētki, un mēs nospiežam meklēt, un mums ir iespēja pārbaudīt, kā šos te atslēgvārdus Google meklētājā cilvēki meklē. Un šeit var redzēt vārdus dažādos locījumos, šeit var redzēt, cik mēnesī šiem vārdiņi tiek meklēti, šis globāli pasaulē šis vārds, un šie dati, uz kuriem jūs pēc tam varat pētīt un būvēt mājaslapu. Tā kā šis ir ļoti, ļoti tāds arī vērtīgs rīks, ko ir vērts ņemt vērā. Nu, tas bija tāds, mans tāds ātrais, nezinu, tāds īsais izklāsts par tām galvenām tendencēm, bišķiņ mēģināja iedot arī rīkus kaut kādus, ar kuriem jūs pēc tam varat strādāt, un tas, ko jūs vēl var iedot, es varētu mēģināt iekopēt, tas tam arī iekopējuši čatā. Tev ir divas lietas, ko es jums varu iedot, esam papētīt nedaudz vairāk, tikai es varētu atrast starp šīm te daudziem logiem. Ir divi tādi raksti, ko jūs varat palasīt, ko es jums ieteiktu paskatīties, ir parasti B2B un B2C mājaslapas bišķiņ atšķirās tur tās, jo tie ir dažādi tā kā, klientu tipi, tur ir dažādas tā motivācija pirkšanai, procesi dažādāks, tur bišķiņ tās dažādāki soļi, tad es iesaku izlasīt šādu rakstu B2B un B2C mājaslapa kopīgais atšķirīgais, mums te ir raksts un arī vesels video par šo tēmu. Un tad es redzēju, ka cilvēkiem interesēja platformas salīdzinājumus, tad viena lieta, ko mēs jums varam ieteikt apskatīties, ir tāds internet veikala izveida WooCommerce pret Shopify. Un te varbūt tāds salīdzinājums dažādām platformām, jūs varat paiet cauri, bišķiņ palasīt, un tā ir tāda lieta, ko es jums noteikti varu iedot šajā reizē. Un noteikti vēlas jūs, ja jums interesē, teiksim, nedaudz vairāk par šīm lietām, kā uzņēmējiem mācīties un pilnveidoties, tad to, ko mēs noteikti varam ieteikt, ir pieskot mūsu Facebook lapā, jo mēs katru mēnesi taisam dažādus, pirmkārt, katru dienu ir dažādi posti vērtīgi, katru mēnesi un katru nedēļu mums ir Facebook live dažādām tēmām, un mēs tiešām daudz dažādu informāciju vērtīgu dodam un dalamies, tā kā tie, kas grib mācīties kaut ko pilnīgi bez maksas, ļoti daudz dažādu vērtīgas satura, tā kā noteikti pieskojiet mums, apskatieties, un es domāju, ka tad dienu dabūsiet kaut ko vērtīgu. Tas ir tās tādas galvenās lietas, un es domāju, ka varbūt šobrīd tad varam uz kādiem jautājumiem pārslaikties. Jā, mums ir ienācis čatā viens jautājums par to, ka ir savs internetu veikals, WordPress lapa, un cik sarežģīti ir izveidot XML linku, ko var integrēt, ja kurš cits klients savā internetu veikalā, lai uzreiz pārkopēs produktu informāciju. Tā, tas ir no šiem jautājumiem, tas ir, kas otrais bija. Jā. Nu, tur ir tā, ka viss ir atkarīgs no tā, cik ir plats, bet liels tas XML fails atkarīgs no tā, pirmkārt, cik daudz ir kategorijas, tā ir viena lieta. Otrs ir, cik daudz ir produkti un cik daudz dažādi produkti, jo dažādība parasti nosaka arī katru atribūtus. Ja, tur ir, piemēram, tur varbūt, nezinu, zābaki,
kombinzons, kaut kāda durvis, krūves, santehnika, piemēram, kaut kāda. Un tur būs ļoti daudz dažādi atšķirīgi mainīgie tie atribūti. Līdz ar to tas XML būs diezgan liels un sarežģīts. Un tad ir jāsaprot, teiksim, tas laiks, kamēr viņu saprot to struktūru un tā tālāk, plus vēl kādā veidā tās kategorijas integrē kopā ar interveiklu. Mans minējums, tas var būt arī tur jāizanalizē, teiksim, jāanalizē, jāsaprot tā tālāk, bet mans minējums tur var būt no 40, nezinu, tur varbūt 20 stundas, varbūt 40, varbūt 60, varbūt 80 stundas. Es domāju, atkarībā no sarežģītības, es teiktu, tas būtu gan jau, nezinu, tur 3 dienu darbs, 24 stundas līdz 60-80 stundām, tādā sarežģītības ziņā. Tad ir, tas pastīsimies, visi skaisti, bet nevar ievākt klienta datus, bet klienta piekrišana vārdu, sakot, neaizpildīt pasūtījumu gadījumā, ja klients neieliek ķeksi, ka piekrīt datu apstrādē, izmantojot viņu pēc tam, zvanīs nebūs īsti korekti, ja jūs atzīmēt. Jā, es piekrītu. Tas ir tas, ko mēs arī šitā, piemēram, tā paša foruma, mēs arī viņu uztaisījām, mēs liksim klāt ķeksīt, mēs arī šito ejam kārtu, kā es pilnībā piekrītu. Tā kā tas ir izskatams, un tur pareizi ir, jā, mums tieši bija, mums ir notiek tāds kurs, kur mēs runājām, nu, mācām izstrādes kursu, kur arī cilvēki prasīja par šo te, un arvien vairāk šīm sāk pievērst uzmanību, un tas ir ļoti uzmanīgi jādara. Mēs arī riskējam ar to, kāds varbūt, tāpēc mēs tikai palaidām to automatizāciju, bet tas ir jākārto, tur, tā, tur jābūt piekrišanai. Tad ir, vai jūs piedāvājat sistēmu tīmekļu vietas ģenerators, ir saistīts ar jūsu CRM sistēmu? Tad, vai jūs piedāvātajā sistēma tīmekļu vietas ģenerators ir saistīts jūs? Tas, ja sapratu pareizi, tad vai mūsu WordPress ir saistīts ar to CRM vienā sistēmā? Nu, ir WordPress atsevišķi, kā pat ar mājaslapa stāv, un tad tas WordPress piedāvā datus nodot caur API, tāda saucās Application Programming Interface. Un tad caur šo te tiek dati tā kā sūtīti uz CRM sistēmu. Viņš ir saintegrēts kopā, jā, bet es saku, mums ir tagad laikam pāris formas, es saku, saintegrēts kopā. Bet tur ir iespēja visādas produktu pasūtīšanas, visko iespējams integrēt. Vai jūsu sistēma veidot uz Vulkan? Jā, mūsu mājaslapa ir veidota uz WordPress bāzes. Un tas, ko mēs esam uz WordPress bāzes dažādi lielma taisījuši, WordPress WooCommerce ir LV portāls uz WordPress bāzes, mēs esam būvējuši to pašu Thomson Furniture, tagad mēs vienam tūlīt pabeigsim vienam tādam lielam veterinārajam uzņēmumam uz WordPress un WooCommerce bāzes lielu un integrāciju ar vietas C sistēmu, un vienam internetveikalam vienkārši tas būs pēc pāris mēnešiem gatavs, un tur liels internetveikals būs vienam, nu, tādiem lieliem, kas vairāk tirdzniecības, nu, lieliem lielveikaliem Rīgā arī būs WordPress un WooCommerce bāzes. Tā kā tur ir iespēja uztaisīt lielas slodzes un lielu apmeklētību daudz produktiem, tikai jāmāk to izdarīt. Vai Hodža ar akredu un citu Rīgu pielietošanu atmaksājas izskatās to vairāk pēc dārgām roteļmantijām? Nu, ziniet, kā viss ir atkarīgs, nu, viss ir atkarīgs, kā viņas pielieto. Ja, piemēram, mums tas Hodžās Rīgdienā Rīgs, kuru mēs visu laiku vēcam cilvēki, teiksim, mums nāk klienti, viņi prasa uztaisiet atslēgvārdu izpēti, izpētiet šo, izpētiet to. Tad mums ir tas, kas reāli ikdienā ir jāpielieto. Un kā vienu, piemēram, nu, tas ir arī atkarīgs, kā jūs patiešām pielietot, jo, man liekas, lielākā parasti kļūda, kad būvē mājaslaps un kāpēc var rasties tā sajūta, ka ahrefs ir dārga spēdmantiņa, ja šos datus jūs pēc tam neizmantojat pareizi būvējot mājaslapu. Rekur, es iemestu linku, parasti kāds, reku piemērs arī vienam klientam, kā mēs viņam uztaisījām lapu pārbūvējām, balstoties šiem ahref datiem, un ja šo pareizi integrē iekšā gan tās sadaļas struktūru, saturu, uzraksta pareizi visus atslēgvārdus saliek, tad tas ir reāls Rīgs un Hodžārs. Viss atkarīgs, kā tos Rīgus pielieto, ir tāds, es ātri pateikšu, tāds Džeks Alans Vats, kas ir tāds kā filozofs, vai viņš agrāk bija šāds lietas mācīja, un viņš teica, ka laimi nevar nopirkt par naudu tādēļ, ka, ja, piemēram, jūs nopērkat dārgu jaktu un ar viņu nebraucat jūrā, tad tā būs dārga spēļmantiņa, kas stāvēs tā jūras krastā. Un viss, ja jūs neiemācaties ar to jaktu burāt un pārvietoties, tad tā tiešām būs kā dārga mantiņa. Bet ja jūs šo rīku paņemat un iemācaties viņu lietot un zināt, kā tālāk integrēt visā lapā, tad tas ir rītīgi labs rīks un tā.
Jā, skatos, jā, ka tas jautājums jau saistīts arī ar Etsy veiklu. Es domāju, ka šobrīd es arī teikšu paldies Edgaram, un mēs pārslēgsimies pie otras daļas, tāpēc aicināšu tagad Rasu sniegt savu prezentāciju. Labdien! Kā redzat, es runāšu par Etsy. Un es esmu viens no pirmajiem cilvēkiem, kas no Latvijas atvēra veikalu Etsy. Un es sagadījies tieši tā, ka tas notika tieši šodien. Tā kā manam veikalam šodien ir dzimšanas diena, jo es savu veikalu atvēru 2008. Gada 1. Decembrī. Tā iegadījās. 1. decembris īstenībā nav varbūt tas labākais datums veikala atvēršanai, tāpēc, ka tā iepirkšanās sezona par mums Ziemassvētkiem jau ir pilnā sparā, un labāk būtu bijis veikt ātrāk vaļā, bet nekas, protams, nav par vēlu. Un šobrīd es Etsy tirgoju emalijas rotas, arī ir tas, ar ko es sāku, un man ir arī vēl divi jaunāki veikali, kuras tirgoju vintāžu un digitālos failus. Blakus Etsy veikalam ir arī tāds liels brīvprātīgais darbs, kas ir, es esmu Etsy Latvijas komandas vadītāji, un komanda tā ir pārdevēja doma biedru grupa, kas ir izveidota tāpēc, lai apmainītos ar informāciju, atbalstītu viens otru ar savu pieredzi, ar zināšanām, ar apmācību, ar mārketingu. Un mūs ir atrast, meklējot šo te logo gan Etsy, gan Instagramā, gan Facebookā. Facebookā mums ir gan grupa, kas ir tieši pārdevēja apmācība, vai arī, un arī lapa, kas ir vairāku pircējiem. Un arī interesantā mums var atrast. Un darbojoties kā komandas vadītājs, esmu arī diezgan daudz nodarbojusies ar pārdevēja apmācību, un arī tikusies ar Etsy darbiniekiem klātieniem, gan viņu apmācībās, gan arī tādās personīgās konsultācijās, kā labāk palīdzēt Latvijas pārdevējiem. Es sākšu runāt par to, ko pircēji gaida no iepirkšanās Etsy. Lai saprastu labāk, kā tad viņus uzrunāt, man liekas, tas ir svarīgi saprast, ko tad viņi gaida, kad viņi nāk šeit. Un es domāju, ka šī ir lieta, ko lielākā daļa no jums zina, ka Etsy var pārdot trīs kategorijas – roku darbu, vintāžu un izeju materiālus. Un tā roku darba definīcija laika gaitā Etsy ir mainījusies. Un šobrīd tajā kategorijā ietilpst tas, ko viņi sauc par maker, kas nozīmē, ka tas ir cilvēks, kas tā esi pats šīs lietas, vai tas ir arī mazais uzņēmums, kas izdomā pats šo te dizainu, savu preci un pats arī uzražo. Un dizainer, kas ir gadījums, kad cilvēks izdomā kādu preci dizainu izskatu, bet ražošanu pasūta kādam citam. Un tie ir tie gadījumi, kad cilvēks strādā pārdodot pretes kopā ar Printful, Printify un līdzīgā veidā. Un es skatījumā pretes pārdod amatnieki, tātad meistari, mākslinieki, dizaineri un kolekcionāri tādā nozīmē, kā teiksim, vintāžas kolekcijas, kuratori un tam līdzīgi. Un šis tēma liekas jau iedot to ievirzi, kādā veidā veikals Etsy būtu jāpozicionē, būtu jāsver tas, ka jūs esat tas autors, jums ir tā ideja, vai šīs prasmes un šī pieredze. Un tad jūs varat daudz vairāk atbilst tam, ko Etsy sagāda un ko pircēji sagāda Etsy. Ko pircēji meklē Etsy? Viņi meklē stilu. Un stils ir tādā plašākā nozīmē kā dzīves stils, kā gauma, kā pārliecība. Un tad Etsy ir ļoti piemērots, lai pārdotu dažādas nišas preces. Piemēram, tas varētu būt lietas, kas ir saistīts ar pārstrādātiem izeju materiāliem, ar vidē draudzīgiem risinājumiem. Tad Etsy ir ļoti laba vieta šādām te, jo šī dzīves stila, šī stila piekritē, Etsy iepārkārt diezgan daudz. Un šie tie sadalījumi, tas viss nāk no Etsy pārdevēja aptaujām, kas ir ne tikai par Latviju, tas ir tas globālais pircējs, jo tiklīdz jums ir veikals Etsy, tā jūs esat pieejami visai pasaulē. Otrā lieta dāvanas, nu tas ir, man liekas, pašsaprotami,
un acīja noteikti ir ļoti liela. Daudz pircēju, kas nāk tieši meklēt dāvanas un svinēšana, kas šobrīd gan ir, protams, gājis nedaudz mazumā, bet svinēšana tās jau nav tikai lielas ballītes. Svinēšana arī ir kopā būšanas svinēšana arī šaurākā lokā un pieminēšana un tādas lietas, kas būtībā cilvēkam jau šī vēlme nepazūd. Tas formāts varbūt nedaudz mainījies un produkti mainījušies, bet cilvēki joprojām grib svinēt to, ka viņi ir kopā tādā vai šādā formātā. Kāpēc pircēji nāk uz Etsy, ko viņi meklē šeit? Viņi meklē preci, kas ir izgatavota man. Tātad Etsy ir ļoti laba vieta, lai tirgotu personalizētas preces. Un tā personalizācija nozīmē, ka tas ir kaut kas, kas ir izgatavots pēc klienta izmēriem, uzlikts kaut kas virsū, viņa iniciāļi, viņa vārds, vēl kādas citas lietas, kas ir zīmīgas šim cilvēkam. Un pircējs to var, pērkot preci, var izvēlēties šīs lietas no izvēlnēm, bet Etsy ir arī ļoti labs, lai tirgotu vispār preces, kas ir izgatavotas pēc pasūtījuma, pavisam kaut kas jauns. Pircējs uzrakstā vēstuli, kurā izstāsta, ko viņš gribu, un jūs pēc tam viņam atbildat, vai jūs varat izgatavot, kā jūs to varat izgatavot, un tad var turpināties šī saraksta līdz jūs ar pircēju vienojoties kā par cenu un par izpildījumu, un tad ievietojat, ieliekat veikalā šo listingu, un pēc tam pircējs nopērk, un jūs sākat to izgatavot. Etsy to darīt ir ļoti ērti, tas ir tādā ziņā piemērot šādu veidā produktiem. Un pircējs Etsy interesē ne tikai prece, bet arī autentisks stāsts. Un tā kā jau iepriekšējais runātājs pieminēja tieši šo autentiskumu, tad Etsy tas ir arī ļoti spēcīgi. Un Etsy ir arī iespēja to paust, ir about sadaļa, kur var likt gan foto, gan video. Un tāpat arī šīs lietas var ielikt nedaudz arī preču aprakstos un fotogrāfijās. Un noteikti vajag stāstīt, kas jūs esat, kāda ir jūsu pieredze, kā jums radās sava biznesa ideja, ko jūs esat sasnieguši, kur jūs smedaties iedvesmu, tas noteikti viss ļoti labi saiet kopā ar šo tēmu pircēju gaidām attiecībā par produktu un iepirkšanos Etsy. Un tas tā trešā lieta, ko pircēju sagaida Etsy, ir īpaši iepirkšanās pieredze un personiska attieksme. Nu, tas nozīmē, ka ir ļoti liela nozīme visādiem sīkumiem, visādām smalkām lietām. Es varētu ieteikt noteikti, un tā arī ir lieta, kuru noteikti jau sagaida, pieks daudz ievērkās Etsy, ar roku rakstīt, paldies kartīti, kaut kāda personalizācija var nākt arī klāt, kā īpašs iepakojums, pievienot apsveikumus, kaut kāds tāds ļoti īpašs personīgs lietas. Un tāpat ne tikai šī te pirkuma noformējums un siltīšana, bet arī komunikācija. Etsy noteikti pircējiem patīk, ka viņi ir personiski, un Etsy ir tā vieta, kur pircēji jums stāstīs dažādas stāstus, kāpēc viņi pērk kaut kādu lietu, vai kur viņi to lietos, vai kam viņi dāvinās. Man bija tāds piemērs, kad viena no manām kaklarotām, kad bija tāds rozā mākoņa formā, viens vīrietis pasūtīja kā gaiši zilu mākoni, un tas viņa stāsts, kāpēc viņam vajag tādu kaklarotu, bija tas, ka viņam nesen bija piedzimts dēls, un viņš to gribēja dāvināt sievai, jo viņa dēla vārds, neatceros vairs kādā valodā, bija tieši mākonis. Un tas ir, nu, jā, tas ir tā baigi foršanas kaisti, kas ir tā stāsti. Un arī mums pretī, nu, vajadzētu to komunikāciju domāt par to, lai tā komunikācija ir sirsnīga, personīga un empātiska. Runājot par to, kā gūt panākumus Etsy, noteikti nevar nepieminēt to, ka patiesībā šobrīd, man liekas, panākums gūt ir daudz grūtāk nekā kādreiz, un tas viens no iemesliem ir sīvā konkurence, jo, ja salīdzina teiksim, Amazon un Etsy, tad tas pircēju un pārdevēju skaits, proporcionālā pircēju un pārdevēju attiecība ir tāda, ka Etsy uz vienu pircēju ir vairāk veikalu, tātad
tiem veikaliem ir jācīnās daudz cīvāk par šiem pircējiem. Un tas, ko, kas noteikti decīna nestrādā, tas, ka cilvēki varbūt domā, ka pietiek ielikt 3-4 preces un pēc nedēļas jau būs kādu pirkumu, tas tā noteikti arī nenotiek. Dažreiz notiek, gadās arī tā, bet nu, lielākoties tas tā nenotiek un necī veikalam vajag dot laiku visu mēnesi un ir arī vēl virkna lieta, kuras vajag darīt, lai tātad viss šajā veikalā notiktos. Un tie risinājumi, kā tad kaut ko darīt, lai jūs pamanītu šajā tasīvajā konkurencē. Pirmā lieta noteikti būtu savas nišas pārzināšana, zināt, kas pērk jūsu preci, kāpēc pērk, kā lieto, zināt, ko dara konkurenti, zināt, ko jūs varbūt varat darīt savādāku nekā citi un varbūt ir pavisam jauns veids, kā jūs kaut ko varat piedāvāt. Etsy noteikti ir vieta, kur dažreiz rodās arī pavisam jaunas modas tendences, jo kāds savā mazajā veikaliņā ir izdomājis kaut ko, kas kļūst populārs, pircējiem patīk, un pēc tam tas aiziet pat tā kā tāda plašāka modas tendence. Otra lieta noteikti svarīga ir kvalitatīvas preču fotogrāfijas. Tas ir ļoti izšķiroši, jo cilvēkam nav iespēja aptaustīt, apskatīt, uzmērīt, un tāpēc fotogrāfijas ir ļoti svarīgas. Šobrīd Etsy vairāk tā kā virzās uz to, lai meklēšanas ziņā viņš būtu līdzīgāks, draudzīgāks ar Google, un tāpēc fotogrāfijas ziņā ir svarīgi arī fotografēt. Vismaz vienu fotogrāfiju uztaisīt, kur šī prece ir uz gaiša fona, tā kā tas patīk arī Google, un arī Etsy meklēšanai tas šobrīd tiek uzsvērts, ka tas ir svarīgi. Bet kopumā Etsy noteikti fotogrāfijas var būt daudz radošākas un interesantākas nekā varbūt citur. Un trešā lieta ir veikala optimizācija meklēšanai, viss, kas attiecās uz atslēgu vārdiem un tām lietām, kas ir plašs temats, par to es vēl parunāšu nedaudz uz priekšu tālāk. Un noteikti arī veikala papildināšana ar precēm ir tā, kas arī palīdz cīnīties ar konkurenci savā ziņā, tāpēc, ka pirmkārt pircējiem ir daudz lielāka izvēle. Viņš var atrast daudz vairāk lietas, ko no jums varētu pirkt, un arī meklēšanai tas nāk par labu, jo ir daudz vairāk iespēju atslēgu vārdiem, un tas ir tā kā izmest tādu plašāku tīklu tajā Etsy pasaulē. Un, protams, reklāma un mārketings, par to es arī parunāšu plašāk. Ja ir runa par to, ka, teiksim, ar ko vajadzētu sākt, tad, kad jūs taisat savu veikalu, tad noteikti es teiktu, šīs ir šīs te pirmās trīs lietas, kuras vajadzētu, ar kurām vajadzētu sākt. Zināt savu nišu, zināt, kas tur notiek, zināt, kā jūs varat kaut ko tur piedāvāt, uzsātaisīt labas fotogrāfijas, padomāt par atslēgvārdiem, kurus pircēja lietot, kad viņi pērk jūsu preci vai līdzīgas jūsu precēm. Un tad būtībā, ja šīs lietas ir vieta, tad var taisīt to veikalu vaļā, jo īstenībā veikala atvēršana, tas, tā tehniskā puse īstenībā nav nemaz tik sarežģīta. Tur ir, sakojot soļiem, tas nav pārāk sarežģīta. Par meklēšanu. Tas ir ļoti liels un plašs temats, un šī nav tā reize, kad es par to runāšu plaši, bet es gribēju uzlikt uz vienu slaidu un pateikt tās svarīgākās lietas, kas attiecās uz meklēšanu. Tad, kad pircējs meklē jūsu preci vai ilsējai precei līdzīgu preci, tad šie te atslēgvārdi, ko viņš raksta, tad Etsy skatās, vai jums arī ir šie atslēgas vārdi jūsu veikalā. Un tā svarīgākā vieta, kur Etsy skatās, tas ir preces nosaukums. Un šobrīd tā kā Etsy virzās tajā virzienā, kad viņš kļūst draudzīgāks Google meklēšanai, tad arī Etsy šie nosaukumi kļūst īsāki. Labāks nosaukums ir no meklēšanas viedokļa tāds, kas ir īsāks, bet kas ir arī konkrēts un konkrēti aprakstu preci un izmanto tos svarīgākos jūsu pretei atslēgvārdus. Un arī, protams, ne tikai meklēšana, bet arī, lai pircējs saprot, kas tad ir šī te jūsu preci, ko viņš pērk. Nākamās vietas, kur Etsy skatās,
jūsu veikalā, vai tad jums ir šie atslēgas labie tagi. Tā ir tā vieta, kur ir 13 tagu vietas un būtu jāizmanto visi tagi. Un tagos noteikti var likt arī tādus atslēgu vārdus, kas nosaukumā īsti neiegāja, neiederējās, tad tos var likt arī tagos. Un beigās vēl skatās arī kategorijas un atribūtus. Un kategorijas ir tās, ko jūs izvēlaties no jau gatavām izvēlnēm, un tad atkarībā no kategorijām ir arī atribūti, kur arī jums ir iespēja izvēlēties. Un ir arī tādi universālie atribūti, kas dara visiem, kas ir visām precēm. Un kategorijas un atribūti darbojās līdzīgi kā tagi, tāpēc tagos viņus nevajag atkārtot. Bet šīs te četras vietas ir tās primārās un svarīgākās, kur ECI skatās, tad ir šie te atslēgas vārdi jūsu veikalā, tas, ko pircējs meklē. Par reklāmu. ECI ir divas reklāmas, divie reklāmas veidi. Tā ir tā reklāma, kas notiek cauri pašu ECI. Un pirmais ir ECI ads, kas ir reklāma pašā ECI, tad, kad pircējs meklē, tad pirmajā rindā un vēl pa vidu parādās šie te tās preces, par kurām ir maksāts caur šo te reklāmu. Un lietojot ECI ads, pārdevējs izvēlas dienas budžetu, kur minimālais ir viens ASV dolārs, un atzīmē, kuras preces reklamē. Tas, ko pircējs nevar izvēlēties atslēgu vārdus, uz kuriem viņi ir preces rādīt. Tātad tos atslēgu vārdus, tad, kad pircējs meklē, tad pie tiem rādīs jūsu preces. To, diemžēl, nevar izvēlēties. Un otra sadaļa ir apsaidāts, kas ir reklāma Google, Facebookā, Instagramā, Pinterest un Bing. Un šeit ECI izvēlās, kuras preces reklamēt, un pārdevējs maksā 15 vai 12% no pirkuma vērtības, ja ir nopirkt šo reklāmu. Un tiem, kuri gadā nopelna vismaz 10 000 ASV dolāru gadā, šis reklāmas veids ir obligāts. Un tiklīdz jūs sasniedzat šo 10 000 dolāru slieksni, tā jums arī pēc tam, ja jūs pēc tam nopelnat mazāk, vienalga jums ir šī tā reklāma jāizmanto. Nu, ECI to izmanto no jūsu veikala, jebkurā gadījumā. Un, bet tiem, kuriem šī reklāma ir jāizmanto obligāti, tad ir maksas atlaide, un tie, kuri maksā tos 12%, pārējie maksā 15%, bet viņiem ir iespēja arī atteikties. Tie ir tādi reklāmas veidi, kas ir pieejami caur ECI. Un kāda šo reklāmu izmantot? Noteikti pirms jūs sākat izmantot reklāmu, vajadzētu sakārtot atslēgu vārdus. Kā jūs teicu, kad nav iespējas izvēlēties, uz kādiem atslēgu vārdiem jūsu preci rādīt, pie kuriem tad viņu reklamēt, līdz ar to jums ir jau šis darbiņš jāizdara, ja iepriekš saliekot tur īstos un pareizos atslēgu vārdus savā veikalā. Otra lieta, kas ir svarīga pirms reklāmas sākšanas noteikti, ir padomāt par konversiju, par to, lai tas klikšķis, kad cilvēks uzklikšķi jūsu preces, lai viņš arī pārvēršās pirkumā, jo nav vērts maksāt par reklāmu, jo cilvēks klikšķina, bet beigās nenopērk. Ja jūs ECI atgadījumā maksājat par klikšķiem. Un konversijas gadījumā jūs noteikti varat salikt labas fotogrāfijas, kas parāda preču no visām pusēm. Jūs noteikti, lai šo te konversiju uzlabotu, varat censties atbildēt uz visiem iespējamiem klientu jautājumiem, lai viņi nepārdomātu kaut kādu, tāpēc, ka viņiem pietrūkst kaut kādas informācijas, noteikti izdarīt visu, lai jūsu veikals izskatās uzticams, profesionāls un eksperts tieši tajā jomā, tieši tajā lietā. Un tas noteikti tad arī veicina šo te klikšķi pārvēršanos pirkumos. Ir ECI, neskatoties to, ka viņi neļauj izvēlēties šos te atslēgu vārdus, uz kuriem reklamēt, tad arī šeit tomēr ir dārgāk un lētāk atslēgu vārdi, tāpēc ir jāskatās, vai jūsu precē nav pielikt tādi atslēgas vārdi, kur beigās tomēr ir tā, ka cilvēki uz viņiem ir kā klikšķina, bet tā tomēr nav tā prece, kuru tas pircējs meklē,
Un piedāvājumu tas varbūt vēl ir dārgs atslēgas vārds, kur ir ļoti liela konkurence. Un tas dārgums ir atkarīgs tieši no tā, ka ir ļoti liela konkurence. Tāpēc ir ļoti jādomā par tiem vārdiem, kurus jūs izmantojat. Tas ECI ieteikums ir reklāmu sākt ar vismaz 30 dienām visam veikalam. Tas ir tāds it kā arī loģiski, kad gan ECI redz, gan jūs arī paši saprotat, kuras preces labāk strādā jūsu reklāmā un kurām varbūt reklāmu nevajag. Un pēc tam var ņemt, izvēlēties, teiksim, kā šobrīd tas būtu preces, kas ir saistīts ar Ziemassvētkiem vai kas ir labas Ziemassvētku dāvanas un skatīties tādā veidā. Un ja preces jau ir pirmajās lapās uz jums svarīgiem atslēgas vārdiem, tad noteikti nevajag reklāmu, jo pircēji jūs preces tāpat redz. Un jā, runājot par reklāmas izmantošanas noteikti, teiktu, ka nevajag sākt uzreiz jau no pirmā dienas pavisam jaunam veikalam ar reklāmu, ja jūs veikalam nav sakārtot atslēgas vārdu un ja jūs neesat līdz galam nostrādājuši visas lietas, kas ir saistītas ar šo te klikšķu pārvēršanu pirkumus. Taču šis viss neviedās tikai ar maksas reklāmu, ir vēl arī virkni citu lietu, kuras var darīt. ECI ir iespējams piedāvāt atlaides un kuponus, kā teiksim, paldies kuponus un tādas lietas, un tas caur ECI ir diezgan viegli izdarāms. No ECI puses arī ir diezgan liels spiediens uz to, lai padevēji piedāvātu bezmaksas sūtīšanu. Tas ir saistīts ar to, ka ECI grib graut šo te iespaidu, kas pēc padevēja aptaujām izrādās, ka ECI sūtīšana kopumā visā platformā sūtīšana ir dārga. Un tāpēc ir šis spiediens uz to, lai pārdevēji piedāvā bezmaksas sūtīšanu. Tāpēc tiem, kas piedāvā bezmaksas sūtīšanu uz ASV, ASV meklēšanas rezultātos, ja pircējs ir no ASV, tad tās pozīcijas ir, tiem, kas piedāvā bezmaksas, pozīcijas ir nedaudz labākas. Šis ir viens no tiem mazajiem sīkumiņiem, kas sumējās un pieliekās klāt, kas uzlabotās to pozīciju meklēšanas rezultātos. Ko vēl var darīt? ECI notiek arī lielās atlaižu kampaņas. Viena tikko beidzās, un šī ir tā kibernedēļa vai melnā piekdiena un kiberpirmdiena, kas ir ECI kopumā liels pasākums, kad ECI arī reklamē vairāk to, ka viņiem ir šī te kampaņa un arī pircēja pieplūdums pēc viņu kopējās lielās statistikas rāda, ka ir ļoti liels, un piedāvājot šo atlaidi jau laikus, kad ECI sāk stāstīt, ka viņi atkal šogad darīs, taisīs šo te kampaņu, tad ir iespēja arī iekļūt ECI marketinga materiālos, viņu bloga ierakstos un arī ierakstos sociālajos tīklos un citur līdz ar to. Nu, tā arī varbūt tāda viena lieta, ko var darīt savam ECI veikalam, strādāt uz to, lai ECI marketinga cilvēki pamanītu jūsu veikalu, jūsu preces, nu, teiksim, šajā pašā atlaižu laikā un iekļaut viņu tajos marketinga kanālos un līdz ar to būtu lielāka redzamība jūsu veikalam. Noteikti sociālie tīkli, Facebooks, Instagrams un Pinterest. Pinterest es iesaku tiešām, jo tas ir ļoti draudzīgs ECI. Un arī ECI meklēšanas algoritmam patīk, ka jūs atvedat savus pircējus kaut kur no ārpus ECI. Un tas arī ir tāds mazais plusiņš, jo meklēšanas rezultātos tās pozīcijas veidojās no ļoti daudzām sīkām lietām. Punktiņš tur, tas sīkumiņš tur, un tas viss beigās sasumējās. Ir, protams, dažas lietas, kas ir vērtīgākas, un es teiktu, ka tā vērtīgākā lieta ECI ir tas, ka jūs dabūjat no klikšķa šo pirkumu, un tad tas viens pirkums ved pie nākamajiem pirkumiem. Tas parāda ECI algoritmiem, ka tad, kad pircējs meklē šos atslēgas vārdus, tad jūsu prece ir tā, kura viņam ir vajadzīga, jo viņš to nopirka. Tātad tas ir tas vērtīgākais elements, ja runājam par meklēšanu. Un noteikti vēl svarīga lieta, ko vajadzētu darīt, ir vākt klientu e-pastus, bet
ECI tam nepiedāvā nekādus instrumentus, tad tas ir jums šī te e-pasta datubāze, jums ir jāveido kaut kur ārpus ECI, bet jūs komunikācijā ar klientu varat teiksim, ielikt viņam saiti un piedāvāt viņam parakstīties uz jaunumiem no jūsu veikala. Tas ir, lai nepārkāptu visus šos te Eiropas noteikumus, tad labākais veids, kā to darīt, tiešām būtu no ECI veikala pirmā pirkuma tajā komunikācijā, kur jūs sakat paldies par pirkumu, kas ir izsūtījis, jūs varat pielikt arī saiti, ka ja jūs vēlaties saņemt jaunumus no mana veikala, tad šeit ir iespēja pierakstīties, atstāt savu e-pastu. Tā kā, tas varētu būt kaut vai, teiksim, MailChimp vai kādā citā platformā, kur jūs veidojat šo e-pastu datubāzi. Runājot par 2020. Gadu pandēmiju, ir dažas lietas, ko es vēl varētu noteikti pieminēt, ka noteikti mainījies ar pieprasījumu pēc dažādām precēm. Un tas ir loģiski, jo cilvēki vairāk pavada laiku mājās, un šobrīd tie populārākie atslēgas vārdi ir sejas maskas un personalizētas dāvanas. Ja septembrī pirmajā vietā bija sejas maskas, tad oktobrī jau personalizētās dāvanas jau bija pirmajā vietā. Un tad mēs atkal redzam, jā, šīs sejas maskas, tātad tas ir tas stils, jo, nu, ar roku darinātas dažādu dizainu maskas, pavisam noteikti ir stila izpausme, un atkal ir šīs te dāvanas, personalizētās dāvanas, kas šajā laikā, kad pasaulē ļoti daudziem klājās grūti, patiesībā ir tāds, nu, ļoti labs personisks atgādinājums un mierinājums, un tas ir ļoti šī tendence tikai pieauga, un šogad viņi varbūt ir vēl īpaši svarīgāk. Un tāpat populārāk kļūst dāvanu piegāda tiešo saņēmējiem, kad pircējs ir viens, bet viņš atstāja jums jūs adresi, uz kuru ir jānosūt, jo tas ir dāvanas saņēmējs. Un runājot vispār par Ziemassvētku sezonu, un to, kad patiesībā līdz Ziemassvētkiem nav vairs palicis īpaši daudz laika noteikti, tad arī vienmēr šīs te piegāda Ziemassvētku sezonā ir bijis tāds jūtīgs jautājums, jo citreiz viss manā ilgajā ICT pieredzē ir bijuši tādi gadi, kad viss notiek ļoti raiti un sūtījumi aiziet kā parasti. Un tad ir bijuši gadi, kad uznāk New Yorkā sniegu vētra un New York ir tas centrs ASV, no kura sūtījumi nonāk atkal tālāk pārējā Amerikas daļā. Tad ir bijis tā, jā, ka citreiz sūtījumi krājās, un šīs gads atkal ir bijis tāds, ka, protams, ar to, ka kavējās šie te avio pārvedājumi, un tādā piegāžu ziņā šīs gads kopumā ir bijis ļoti dramatisks, bet šobrīd it kā tas viss ir nomierinājies, bet es teiktu, tie, kas sūtīs pēdējā brīdī, var gadīties visādi ar sūtījumu kavēšanos, jo šogad tiešām iepirkšanās internetā kļūst arvien populārāka, un tāpēc tas mans ieteikums attiecībās piegādēm noteikti būt sagatavot sev dažādus scenārijus, ko jūs darat, ja sūtījums kavējās, kādā veidā jūs to komunicējat ar klientu, kad viņš ir panikā, jau sagatavot jau vēstules, lai šīs vēstules tiešām personiskas, empātiskas, un ja klients ir gatavs sūtīt dāvanu atpakaļ vai nepieņem, nu, kā jūs to visu nokomunicētu, lai šī te problēma, kas var rasties, nerezultētos, teiksim, negatīvās atsāksmēs. Man liekas, tā ir tāda ļoti liela klientu servisa meistarība, kad jūs, nu, tādas situācijas, kad klients nav apmierināts un ka viņš nesaņem kaut kādu preci, ka viņš beigās, tomēr, atslēgums pozitīvu atsāksmi. Jā, es ieliku beigās slaidu arī par ECI veikala izmaksām, jo bija tāds arī jautājums. Šī te pirmā daļa ir tās maksas, kas ir, kuras maksā ik viens, kurš ieliek preci un pārdod, un tad ir tā vidējā sadaļa, kas ir tāda, ko var izvēlēties, nu, izņemot, ja jums ir $10,000 gadā un ir ECI apsaidāts jāmaksā, un tad ir PVN atkarībā no tā, vai ja jūs esat PVN nodokļu maksātājs. Ja neesat PVN maksātājs, tad attiecīgi jums ir jāmaksā šis PVN pie ECI rēķina.
Un tā kopējā summa noteikti var būt ļoti dažāda, kas ir atkarīga gan no tā, cik daudz preces jūs ieliekat veikalā, no tā, cik daudz preces jūs pārdodat, kāda ir tā preču cena. Tas rezultāts naudas izteiksmē būs ļoti dažāds. Nu jā, un beigās daži resursi, es uzskatu, kā pārdevē rokas grāmatu un necīk help sēdaļa īstenībā ir ļoti labas un saturiski ļoti noderīgas, kas var palīdzēt uz dažādiem jautājumiem, un tās ir arī rakstījuši paši ECI darbinieki, tas pats attiecās arī uz ECI Success, ja ECI ir ap ECI ir ļoti daudz dažādi interneta resursi, ko darīt, kā darīt, bet šis ECI Success ir pašu ECI darbinieku rakstīts, un tur arī var atrast daudz informācijas. Es noteikti ieteiktu klausīties viņu podcastu, un tie divi pēdējie resursi ir tāda resursa, kas var palīdzēt par atslēgu vārdu analīzi, kas notiek kopumā ECI, kas notiek jūsu veiklā, cik daudz cilvēki meklē kaut kādus vārdus un tādas lietas. Šie gan abi divi ir maksas resursi, bet viņš var arī paņemt pat uz vienu mēnesi. Iranki ir arī kaut kāda daļa, ko var skatīties uz maksas. Tā kā tas var palīdzēt tikt skaidrībā ar saviem atslēgas vārdiem un tādām līdzīgām niansēm. Tā, tas arī no manis šobrīd viss. Paldies, ja ir kādi jautājumi. Jā, mums ir ienākuši arī divi jautājumi. Viens ir saistībā ar reklāmu. Ar kādu budžetu jūs iesakāt atzīt uzsākt pašā sākumā? Nu, tas minimālais, ja jūs izvēlaties teiksim, 30 dienas visam veiklam, un tas minimālais tad ir $30, jo tā minimālā maksa par dienu ir $1, bet tas varbūt arī patiesībā nedaudz par maz. Es negribu teikt, ka vajag likt lielas summas, jo cilvēks arī sāk ar to, ka viņi ļoti reklamē. Nu, es teiktu, ka vajag pamēģināt kaut ko tādu, ko jūs varat atļauties, kas jums liekas samērīgs par to, cik daudz preču ir veikalā, kāda ir vispār jūsu cena, jo, nu, un paskatīties arī, cik daudz klikšķus jūs dabūjat par to nelielo summiņu. Viņi jau var arī nelikt uzreiz visam veikalam, katru, tiksim, visam tam mēnesim, katru dienu pa $1 var sākt paskatīties, kas notiek, ja tā summa ir $1 vai $2, un tad palielināt. Nu, tas ir ļoti individuāli, man liekas. Un tad ir vēl viens jautājums, vai ECI Latvija komanda var veikt jauna veikala apskatu un arī ieteikt uzlabojumus? Šobrīd mēs kādreiz darījām kritikas, bet tas šobrīd tāds kā kolektīvs pasākums ir nedaudz pieklusis un ir daži cilvēks individuāli to dara. Var, protams, ierakstīt mūsu Facebook grupā un pajautāt komentāru, bet es negarantēju, ka tur būs cilvēki, kas būs reizi gatavi pieteiksies, es gribu komentēt, būs cilvēks jums piedāvās kā maksas pakalpojumu apskatīties jūsu veikalu, tas arī ir iespējams. Es ceru, ka nākotnē varbūt mēs atkal atgriezīsimies, būs cilvēki vienkārši atpūtušies no citu veikalu apskatīšanas, varbūt viņi gribēs atkal kaut ko tādu darīt, tā kā jā, var arī man atsūtīt, tad paskatīšos. Jā, un viens jautājums arī no manas puses, vai jūsu pieredze ir konstatēts, ka ir kaut kādi produktu grupas, kuras, nu, labāk tiešām netirgot ECI, bet izvēlēties kādas citas platformas? Es teiktu, ka ir jāskatās arī no tā piesātinājuma. Ja teiksim, tad, kad sākās šī Covid krīze, bija ļoti labs brīdis, lai sāktu tirgot sejas maskas. Šobrīd tajā tirgu izsisties ir daudz, daudz grūtāk. Es neteiktu, ka teiksim, tā kā, piemēram, rotas arī ir ļoti blīva konkurence. Es neteiktu, ka nevar sākt jaunu rotu veikalu. Man liekas, ka to var, ja jūs atrodat kaut kā veidu, kā to piedāvāt tieši to, ko cilvēkiem vajag tādā nedaudz citā griezumā,
nu, īstenībā jebkuru arī to piesātināto konkurenci tur var sākt to darīt, tikai varbūt tur vajag daudz vairāk padomāt par dažādām niansēm. Un es negribu teikt neko, kad ir kaut kāda preca, kur, nē, labāk šitajā, nē, es tā negribu teikt. Un kurš ir tas tālākais tirgus, uz kuru jums pašai ir iznācis sūtīt preces? Geogrāfiski droši vien tālāk ir Austrālija, bet ir Amerika ir principā galvenais, tur ir visvairāk pircēja un Eiropa, un tad ir arī vēl Itālija, Austrija, Japāna, Singapūra un tādas valstis, kur vairāk pēr, kur ir tie vairāk, kur reci ir populārāk. Principā robežu nav. Robežu nav, jā, no pirmās dienas var ielikt un var pēkšņi jums būt pirkums no jebkuras vietas pasaulē. Jā, izskatās, ka tā īstenības jautājuma šobrīd nav, tad es arī uz šīs notas šodien beigšu, bet es tikai gribēju pateikt, ka noteikti abiem ar labiem lektoriem var arī sazināties, ir kaut kādi precizējošie jautājumi. Bet šodien tad es arī vēlos vēlreiz pateikties par uzmanību un lektoriem par dalību un tad jau uz tikšanās kādā citā webinārā un jauku atlikušo dienu. Uz tikšanās!